Uz Rīgas pils balto zāli 9. decembra pēcpusdienā valsts prezidenta Edgara Rinkeviča aicināti nāk Latvijas talantīgie, uzņēmīgie un arī pašaizliedzīgie cilvēki, kurus prezidents saticis viesojoties Latvijas novados. Uz koncertu aicināti arī kultūras ļaudis, kuriem šogad skaistas jubilejas. Šādu muzikālu tradīciju valsts prezidenta Gunta Ulmaņa laikā aizsāka komponists Raimonds Pauls. Arī šodien, atjaunojot šo tradīciju, mēs esam aicinājuši šeit ciemos uz nelielu koncertu jūs no dažādiem novadiem, kurus es sakot savu prezidentūru esmu apmeklējis, lai vēlreiz teiktu jums paldies par to, ko jūs darat, par darbu, par arī enerģiju, dzīves spāru. Maestro Raimonds Pauls kopā ar aktieru Andri Keišu publiku burtiski apbūt ar savu nu jau ļoti populāro pārvaldību koncertu. Savs vērtējums ir arī simtgadniekam, maestro Baltazara kaimiņam, aktierim Jānim Kubilim. Jautāju, pa kuru laiku viņi to sagatavojas? Tas milzīgs darbs, ja tāpēc ir. Milzīgs darbs. Nav jau pa ko tā, ko smirgi, ja tā domā, ka tās parodijas jau var taisīt par cilvēkiem, kurus zina un pazīst. Ja tu viņu nepazīst, tad nesmējās. Ne, tu jau tā liet. Valsts vīru humors ir brīnišķīga lieta. Tas nozīmē, ka ir kaut kāda pašpārliecinātība un ir pašapziņa. Un tāpēc es esmu mūsu prezidentam pateicījis, ka viņš izvēlējās šādu programmu, un šodien jautri bija kolosāla kompānija. Ar muzikālu veltījumu prezidents pateicās tām ģimenēm, kuras nodarbojas ar uzņēmējdarbību Krāslavas Kuldīgas, Balvu, Ādaža, Talsu un Jēkabpils novados. Man ir tāda sajūta, ka es esmu milzīgu devu saņēmusi C vitamīnu, jo pusotru stundu es neatceros, kad es būtu smējusies. Sievietē, manuprāt, piemīt tā īpašība, ka viņas ir sīkstas. Un tas mums, manuprāt, ļauj izdarīt lietas, ko varbūt es negribu diskriminēt vīriešus, varbūt kāds vīrietis, tā teikt, noliktu jau ieročus, bet mēs turpinam. Mums ir tas sīkstums. Mēs audzējam smilcērkšus, arī mazliet kaut ko pārstrādājam. Un strādājam smilcērkšu sēklu attīrīšanā. Mēs tad iegūstam materiālu, no kā iegūst augstsvērtīgu smilcērkšu eļļu. Bez ģimenes nekā. Nāk publikā. Piemēram, kad mēs pat esam visi ģimene kopā, mēs vienmēr pārunājam visus šos te ražošanas procesus un ko mēs darīsim un kā ātrāk, lai mēs arī tiktu pie jauka un laba rezultāta. Atjaunotā tradīcija, kad ar koncertu tiks godināti dažādi nozari cilvēki par savu darbu Latvijā, un Latvijai saglabāsies kā nozīmīga tradīcija arī turpmāk. Ilze Strenga, Ingurs Graudiņš, Latvijas televīzija.